Re! Viss ēters ir te! Tieši šajās dienās sākas pirmie kursi, kuros iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas pilnveidot savas digitālās zināšanas, kā arī pēc tam gūt praktisko pieredzi virtuālajās praksēs Baltijas valstu organizācijās un uzņēmumos. Nav šaubu, ka pieprasījums pēc digitālajiem pakalpojumiem un prasmēm ir audzis. Cik gatavi tam piemēroties ir cilvēki, padziļināti apgūstot prasmes, kas mūs skar gan mācībās, gan darbā, gan ikdienā. Mēs sarunu esam aicinājuši Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas vadītāju Signi Bāliņu. Labrīt! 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 Digitalizācijas izaugsmei, tā teikt, paldies pandēmijai, teikt, tad tiešos vārdos īsti negribas tomēr, lai gan no zināmas paralēles droši vien ar šo laiku ir, kad mēs esam manījuši gan pietiekam lielu motivāciju uzspicēt prasmes, gan arī nepieciešamības pieauguma pēc tām. Kā jūs teikt, kā pēdējā laikā tiešām mainās pieprasījums pēc cilvēku digitālajām prasmēm, pēc zināšanām? Tiešām šis pandēmijas laiks piespiedu kārtā ļoti daudzus no mums, kuri varbūt negribēja izmantot tās tehnoloģijas tik daudz ikdienā, piespiedu izmantot šīs tehnoloģijas ikdienā. Un daudz no mums arī saprata, ka tehnoloģijas ļoti, ļoti atvieglo mūsu dzīvi un palīdz mums. Un ja mēs skatāmies, kāds ir pieprasījums pēc šīm digitālajām prasmēm darba tirgū, tad visā Baltijā šis pieprasījums ir augsts. Latvijā vairāk kā 2/3 darba devēja prasa šīs digitālās prasmes, un 1/3 mūsu cilvēki arī gribētu paaugstināt šīs savas digitālās prasmes, tā kā ir gan pieprasījums, gan ir piedāvājums. Jā, nu kā tad īsti ir ar tā mūsu zināšanām? Burtiski pirms dažām dienām skatījos kolēģi sagatavot sižetu par mācībām bērniem, un tur bija tāda interesanta tēze par to, ka mums ir ļoti, ļoti labs interneta pārklājums, ļoti labs interneta ātrums, bet mūsu jaunieši, nu, viņiem nav to zināšanu un prasmi, lai tiešām ļoti labi izmantotu piedāvātās iespējas. Viņi tikai, tā teikt, svaipo sociālos tīklus, laiko bildes un atstāja kādas ierakstus, bet neveido lietotnes, nedara dažādas citas lietas, ko dara, teiksim, viņu ienauģis citās valstīs. Kā ir ar pieaugušajiem cilvēkiem? Cik prasmīgi esam mēs? Arī tikai svaipojam un laikojam. Mēs skatāmies, nu, kādi mēs esam, ja, un mēs arī skatījāmies, nu, kādi mēs esam Baltijas kontekstā, jo mums būs šis te projekts, ja, kur varēs apgūt šīs jaunās prasmes visā Baltijā cilvēki. Tad mēs sapratām, ja, kad Latvijā, teiksim, Igaunijā pēdējā laikā tika vērtēts, ka visgrūtāk bija un kur pietrūka prasmes bija, kā palīdzēt mācībās bērniem vai arī kā pašiem attālināt mācīties. Latvijā mums visvairāk pietrūks joprojām zināšanas par to, kā īsti lietot e-parakstu, kā ērti lietot e-parakstu, jo arvien vairāk šīs te, nu, e-parakstu izmantošana pieaugi cevišķi šajā attālinātajā laikā. Mēs arvien vairāk parakstījām dokumentus elektroniski. Ja? Un, jā, un, bet teik, tieši šīs te prasmes, kā analizēt datus, kā veidot šīs lietotnes, tās ir tās, kas arī ar vien vairāk tiek pieprasītas darba tirgu no darba devēja puses. Ja? Bet cilvēkiem šo zināšanu joprojām trūkst un joprojām viņu nav. Un gan skolā skolēniem, gan arī mums pārējiem pēc tam darba dzīvē. Bet kā jūs teikt, vairāk nepārklājas šīs vajadzības, kas ir vajadzīgs nepieciešams darba devējiem un ko prot vai neprot iedzīvotāji, vai tomēr, nu, teiksim, tā vispārējo digitālo prasmu līmenis būtu jākāpina? Vai tieši tās jomas, kuras ir reāli vajadzīgas darba tirgu, nevis starp laikošanas saistībā? Es teiktu, ka gan, kad mums ir nepieciešams gan palielināt tieši tās, teiksim, ir gan pasaules pētījuma dati, ja, gan Pasaules ekonomikas foruma dati, kas viss liecina par to, ka, ja mēs skatāmies, kādas būs tās prasmes, kas ir nepieciešamas tuvākajos 5, 10, 20 gados, ja, tad vienmēr tiek uzsvērts datu analīze, izpratne, ja, šī loģiskā domāšana, arī šo lietotņu veidošana, tās ir tās lietas, kas ir nepieciešamas, un tās ir tās lietas, ko arī jau pašlaik pieprasa darba tirgus. Kāpēc mums šo prasmu nav? Tas nevienmēr tas ir ļoti viegli, un piespiest sev mācīties, jo īstenībā tās mācības nav ne tik sarežģītas, ne tik nesaprotamas, jo mūsdienās dažādi šie rīki, gan kā analizēt datus, gan kā pašiem veidot šīs lietotnes, ir gan intuitīvi. Ir gan intuitīvi un gan saprotami ikvienam. Jā, mēs teikam, ka šobrīd bērni ar datoru aug gluži tāpat, kā mēs augām ar telefonu ar ripu. Nu, tas ir pašsaprotami. Bet ja mēs salīdzinām, teiksim, jauniešu tās prasmes un iemaņas un zināšanas par digitālo pasauli ar pieaugušajiem cilvēkiem, ar vidēju vecumu cilvēkiem, kāda ir situācija?
Es teiktu tā, ka, protams, ka mēs nevaram skatīties, nu kā, vai ne, nu, ir ļoti dažādi jaunieši un ir ļoti dažādi vidēja vecuma cilvēki. Un faktiski mums arī tagad skolas šī izglītības programma ir arvien vairāk vērsta uz to, lai arī skolā jau būtu vairāk apgūtu šīs te arī programmēšanas prasmes. Ir robotikas pulciņi, ir programmēšanas pulciņi, ir arī skola programmā. Bet tas ir visā Latvijā, jo ir dažādi, tiešām arī dažādas atsauksmes no vecākiem dzirdēt, ir vecāki, kuri ir stāvās sajūsmā par to, kāda ir informātika viņa mazajam bērnam, un tad ir tādi, kuri saka, nu piedodiet, tiešām bērnam ir jāmāca kaut kādas līnijas vilkt peintā un nezinu, ko darīt, bet nevis to, ko viņš tiešām, kas viņam ir vajadzīgs. Es domāju, ka šī situācija nav vienāda visā Latvijā, jo, protams, tas ir atkarīgs no vienas puses no skolotāja. Mums ir vienkārši lieliski skolotāji, kur māca visu šīs lietas, un mēs katru gadu decembrī stuminam labākos no labākajiem e-skolotājiem, ja kuri māca šīs lietas. Bet, protams, ka tas ir atkarīgs arī no tā, kāds ir kādas ir iespējas skolā, kāda ir šī vispārīgā doma skolā, nu, un kā tas viss tiek mācīts. Izpratne skolā kā tāda. Izpratne kā tāda. Bet es domāju tiešām, ka šis pēdējais pusotras gads ir ļoti veicinājis to, ka mēs gan kā vecāki gribam, lai bērniem vairāk mācītu šīs digitālās lietas, gan mēs arī paši gribam vairāk mācīties. Ja? Jo jā, 30% cilvēku Latvijā saka, jā, es gribu paaugstināt savas digitālās prasmes. Nu, lūk, un par šo iespēju, ko piedāvājat jūs, tiesa gan sadarbībā, protams, ar partneriem, bet par mācībām runājot. Šodien jā. Jau sākas kurs biznesa un datu analīze, kursu cikls rītdien, tātad programma un lietotņu izstrāde, tad šis ir tāds ražas laiks arī kursu sākumam. Kādas ir šīs mācības? Tie ir vienkārši, kā mēs pieminējām, bezmaksas kursi, kam noteiktā kārtībā reģistrēties un doties, vai tas ir... Šis ir mācības, ko likta nodrošina kopā ar partneriem, un tas ir Microsoft filantropijas projekts, kuru mēs kopīgi realizējam sadarbībā ar Latvijas universitāti, ar Latvijas uzņēmumiem, Baltijas uzņēmumiem, jo šit ir projekts visā Baltijā. Un šīm mācībām tā galvenā doma ir tāda, kad tās ir pasniedzēji vadītas mācības, mums ir regulāri reizi nedēļā, reizi par divām nedēļām ir tikšanās ar pasniedzēju, šī tikšanās ir attālināti, kur pasniedzējs pastāsta, ko jaunu būtu jāapgūst nākamajās nedēļās pašam apgūstot mācību materiālus un pašam izmēģinot dažādas lietas un arī parāda, nu, kur tā zināšanas var likt, kādi ir tie praktiskie piemēri, pastāsta tiešām nu, to praktisko ievirzi. Un pēc tam sekmīgākie nonāko virtuālajās praksēs? Un pēc tam sekmīgākie pēc tam var pieteikties virtuālām praksēm, kur mēneša laikā var darboties uzņēmumā, atkal visā Baltijā, dažādos uzņēmumos, dažādās organizācijās, kur nostiprināt tās zināšanas, kas ir mācībās apgūts. Jo, ja mēs tikai mācamies teorētiski, nu, neviens nav iemācījies braukt ar mašīnu, tikai lasot grāmatu par to, kā braukt ar mašīnu. Nu, motivācijas arī pietrūkst, ja tu nezini, kur tu to liksi. Ja tu nezini, kur tu to liksi. Un līdz ar to mēs šīs mācības organizējam tādā veidā, lai pirmkārt saprastu, kur to likt, kur to var izmantot un arī praktiski izmēģināt. Nu, ko brīnišķīgi iespēja mācības bez maksas maksā tik daudz kā disciplinēt sevi un tiešām saņemties un to darīt. Jā. Paldies. Paldies, ka atnācāt. Vēl viens mazs solītis digitālo zināšanu un kompetenču veicināšanā šeit Latvijā, arī pateicoties šai iniciatīvai. Paldies. Paldies, liels. Paldies. Cīma Bāliņa, Informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas vadītājs.